Pilsētas pensionāra apvienība vērsās pie domes vadības ar lūgumu, lai atrastu veidu un pozitīvi risinātu jautājumu par samaksu par pirmo 4 dienu uzturēšanos Rīgas un citu pilsētu slimnīcās Daugavpils senioriem. Šobrīd šo pabalstu var pieprasīt tikai tad, ja ārstēšanās tiek veikta Daugavpils reģionālajā slimnīcā. Savā uzrunā Daugavpils deputātiem seniori saka, ka tāpēc, ka reģionālajā medicīnas iestādē trūks noteiktu speciālistu, bieži vien viņiem jādodas uz galvaspilsētu. Tomēr šajā gadījumā pensionāriem ir jāmaksā pacientam maksu no pirmās uzņemšanas dienas, bez tam ir jāmaksā arī ceļa izdevumi. Pirmdien šo jautājumu izskatīja sociālās un finanšu komitejas locekļi un konceptuāli atbalstīja. Pilsētas priekšsēdētājs norādīja, ka pilsētas budžets 2016. Gadā ļaus pašvaldībai apmaksāt Daugavpils senioriem šo pakalpojumu. Turklāt pensionāri, kuri ieradās uz ārstēšanu slimnīcā, kas atrodas ārpus Daugavpils, kā kompensāciju par ceļa izdevumiem saņems 15 eiro.